Nu, Saeimas diena, kā mēs mēdzam teikt, ceturtdiena, un mūsu kolēģi Madara Līcīte arī tur devusies, lai par dažādām aktualitātēm, tā izskaitā par Centrālo vēlēšanu komisiju, kuras temats ir viens no Saeimas lemšanas darba kārtībā šodien. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, esmu Saeimas namā. Šās dienas Saeimas galvenais uzdevums, ja tā varētu teikt, ir Centrālās vēlēšana komisijas jaunu sastāvu ievēlēšana. Un sarunai mums pievienojas partijas jaunā vienotība deputāts Edmunds Jurevicis. Labrīt. Labrīt. Un sakiet, kāda varētu būt galvenie uzdevumi šim jaunajam Centrālās vēlēšana komisijas sastāvam? Mēs zinām, ka iepriekšējiem sastāvam, kuram šodien beidzās pilnvaras līdz ar jauno ievēlēšanu, vairākiem cilvēkiem ir izvirzīts apsūdzības par dienas stāvokļa izmantošanu, krāpšanu un viltošanu. Jā, jaunās vienotības frakcija tikās ar Centrālās vēlēšanu komisijas kandidātu Saulītes kundzi. Priekšsēdētājas kandidāts Saulītes kundze. Mums bija daudz jautājumu. Kopumā atbildes bija, manuprāt, ļoti labas. Tādēļ arī jaunās vienotības frakcija šodien atbalstīs Saulītes kundzes kandidatūru. Tas, ko mēs sagaidām no jaunās vēlēšanu komisijas gan vadītājiem, gan locekļiem, pēc būtības ir noņemt radīt šo uzticību, kas ir zudusi dēļ šiem procesiem. Otrs ir ļoti svarīgi sagatavoties nākamajām Eiropas parlamenta vēlēšanām, lai nebūtu nekādas aizķeršanās. Un trešais, protams, arī šajos finanšu apstākļos arī iestādi pārvaldīt labāk, caurskatāmāk. Un, protams, arī, lai iestādē būtu lielāka kapacitāte, jo, diemžēl, iepriekšējais Centrālās vēlēšanu komisijas sastāvs, tas, kas viņiem trūka, manuprāt, trūka komunikācija ar iedzīvotājiem, skaidrot iedzīvotājiem vēlēšanu norises kārtību, manuprāt, skaidrošana bija par maz. Tā kā mēs šobrīd skatāmies cerīgi uz jauno Centrālās vēlēšanu komisijas sastāvu, un darbs būs liels, atbildīgs, jo tuvojās vēlēšanas. Ir izskanējis arī jautājums par šo pārvaldības modeļu maiņu, vai Centrālā vēlēšana komisijā jābūt ir neatkarīgā iestādē kā šobrīd, vai piemēram jābūt kādas citas iestādes pakļautībā, kādas Saeimas vai valdība, ministru, kādas ministrijas. Es domāju, ka pamata uzdevums ir stiprināt Centrālās vēlēšanu komisijas spēju labāk strādāt ar mazākiem pieejamiem līdzekļiem. Tādēļ es, mans personīgais viedoklis, ka Centrālā vēlēšana komisija, lai stiprinātu, viņu varētu pievienot Saeimai, bet, protams, viņa tāpat palikt neatkarīga, viņa jāpaliek neatkarīgai, un Saeima savā ziņā, manuprāt, būtu laba vieta, jo Saeimai pārstāvēt gan pozīcija, gan opozīcija, bet jebkurš reorganizācijas mērķim ir jābūt tāds, lai vēlēšana process ir efektīvāks, ātrāks un arī finansiāli gan izdevīgāks un būtu mazāk problēmas. Tā kā es domāju, par to būs nākamās diskusijas, bet es personīgi atbalstīšu šo virzienu, kad dziļāk tāda integrācija tieši ar Saeimas administrāciju. Saeimas darba kārtībā šodien arī vēlētāju kāda iniciatīva, kas saucās beigsim nerot Krievijas un Baltkrievijas pilsoņus par to, lai šiem cilvēkiem netiktu prasīts latviešu valodas pārbaudes zināšanas. Kā jūs redzat, ka šāda iniciatīva ir nonākusi parlamenta dienas kārtībā? Es domāju, ne tikai mani, bet arī daudz Latvijas pilsoņus, Latvijas patriotus aizvaino ne tikai šīs iniciatīvas saturs, bet aizvaino arī šīs iniciatīvas nosaukums, jo šajā iniciatīvā ir minēts vārds nerot Krievijas federācijas pilsoņus. Nu, ja šie cilvēki, kas ir parakstījušies, uzskata, ka nerot kādu ir pieprasīt valsts valodas zināšanas, jāsaka godīgi, primitīvā līmenī, tad man ir diezgan kauns par šādu iniciatīvu. Jaunā vienotība šo iniciatīvu neatbalstīs, jo, kā mēs zinām, arī Krievijas federācijas pilsoņiem, kas šeit ir dzīvojuši, mēs dodam tiesības šeit palikt, bet mēs prasam no valsts cieņu apliecināt, ka viņi vismaz primitīvā līmenī zina valsts valodu, un tomēr arī viņiem ir jāapzinās, ka viņi ir agresori valsts pilsoņi, un diemžēl atceramies, ka liela daļa, kad ir bijušas Krievijas federācijas tā saucamās prezidenta vēlēšanas, pie vēstniecībām ir staigājuši rindām. Tā kā, ja viņi vēlās šeit mūsu valstī palikt, viņiem ir jābūt lojāliem Latvijai un jāapliecina valsts valodas zināšanas, tādēļ jaunā vienotība un arī es neatbalstīšu šo iniciatīvu, kas pēc būtības, manuprāt, skaidri un gaiši degradē valsts valodas status. Laikam jāpielās arī, lai cik tas nebūtu skumji, šo iniciatīvu jau parakstīšu 12 000 Latvijas pilsoņi. Diemžēl tā tas ir. Jūs savulaik pirms dažām nedēļām pats vērsāties pret deputātu Gloriju Grevcovu ģenerāla prokuratūrā, valsts drošības dienestā ir ierosināts kriminālu procesu. Skatiet, kādu rezultātu jūs sagaidat? Jā, es esmu pateicīgs gan ģenerāla prokuratūrai, gan valsts drošības dienestam, kas arī pēc man iesnieguma aktīvi rīkojās, ļoti operatīvi, manuprāt, kā būtu jārīkojās pret visiem tiem, kas rīkojas šādi gan pretvalstiski, gan ņirgājoties par okupācijas upuriem. Tas, ko es sagaidu, ka arī tālāk šīs jau šobrīd, jau, cik es sapratu, jau trešais
pēdējais krimināla process pret šo personu ir uzsākts. Es ceru, ka pēc iespējas ātrāk tas tiks nodots tiesāšanai, un arī Grevcovas kundze tiks notiesāta likumiskā kārtā, un viņa vairs nebūs šīs parlamenta deputāti. Šajā rītā jums teikšu paldies liels par sarunu. Atgriežamies studijā, kolēģi, vārds tagad jums.